Lēmums saimā pieņemts ar 61 deputātu atbalstu. Šis pēdējās 5 gadus laikā ir otrs gadījums, kad Latvijas parlaments atlaiž kādas pašvaldības domi. Atlaižot Rīgas domi, pašvaldības deputāta vietu zaudēja Oļegs Burovs. Šo likumu viņš atbalsta, jo Rēzeknes doma pieļāvusi nozīmīgas finanšu vadības kļūdas. Šo likumu izstrādāja ne politiķi, bet juristi no varam un saskaņoja, deva savu pozitīvu atzinumu, juristi netaislīdz ministrijas. Ja? Nu, redzēsim, kas būs rezultāts. Pret atlaišanu iestājušies Zaļo un Zemnieku savienības, kā arī opozīcijā esošo Stabilitātei un Latvija pirmajā vietā deputāti. Ka šī ir politiska izrēķināšanās un nevis kaut kāda pāraudzības iestāžu iejaukšanās, lai nodrošinātu likumību. Likums pieņemts, bet tas vēl nav stājies spēkā. Tāpēc šodien Rēzeknes domas deputāti sanāca uz kārtējo sēdi. Lemts arī par to, vai vērsties Satversmes tiesā. Šo Aleksandra Bartaševiča priekšlikumu atbalstīja 6 viņa partijas biedri. Opozīcijas deputāti uzsvēra, ka tiesāšanās finanšu grūtībās nonākušajai pašvaldībai nesīs jaunus izdevumus. Jūs pieminējat Daugavpili, Elksniņa kungs vāca ziedojumus, lai varētu iesniegt šo pieteikumu Satversmes tiesai par pieminētu jautājumu. Kāpēc pati partija vai jūs individuāli katrs nesniedzat šo te pieteikumu, kas būtu saprotams? Šeit runājot par to, ka arī domes tiesības ir aizskartas, ja? Un konstitucionālās tiesības nu, tādas, ka paredz, kā mēs to varam apstrīdēt. Es uzskatu, ka ir pārkāptas manas konstitucionālās tiesības, tāpat kā šeit esošu dažu citu deputātu, jo es nedomāju tā kā jūs. Aleksandrs Bartaševičs turpina arī apstrīdēt savu atstādināšanu no domes priekšsēdētāja amata. Lai taisnība būtu atjaunota, nu, un lai Latvija nebūtu kārtējais gadījums, kad pārkapta Satversme. Un nevienu tas neinteresē. Ja, jo ar maziem soļiņiem mēs varam ienākt diktatūrā vienkārši. Pat, ja Satversmes tiesa vēl līdz nākamgad gaidāmajām vēlēšanām lemtu, ka Saeimas lēmums nav bijis tiesisks, Rēzeknes domas deputātiem būtu jāizmaksā kompensācijas, bet deputātu krēslos viņi neatgrieztos. Likumam stājoties spēkā pēc apmēram 10 dienām Rēzeknes pašvaldību sāks vadīt 3 pagaidu administratori. Pašvaldības domas sēdē šodien lemts par jaunu nepieciešamā aizņēmuma apmēru. Tie ir 3,7 miljoni eiro. Dinija Jemļanova, Kariš Kairis, Māris Justs, Latvijas televīzija.